Liepājas ostā par kuģošanas drošību rūpējas vairāk nekā 80 navigācijas vienību, vadlīnijas, gaismas un bojas. Tām regulāri nākas veikt apkopes vai arī jāmaina kāda detaļa. Piemēram, atklātā jūrā izvietotās GPS bojas, kas nav viegli izdarāms. Šis darbs ir saistīts ļoti specifiski ar laika apstākļiem. Mēs vadāmies pēc apstākļiem, skatāmies meteo prognozes, izvēlamies attiecīgos ciklona starps, kad ciklons viens aiziet un otrs vēl nav atnācis, tad mieru. Un cenšamies tos darbus paveikt daudzmās tādā mierīgā laikā, bet jāņem vērā, ja pirms tam, tā kā vakar bija būt, ja, tad šodien vēl ir jūtams, kad neskatoties uz to, ka pilsētā ir pilnīgi mierīgs, tad jūra vēl joprojām savu dinamiku parāda. Ja. Liepājas osta bija pirmā Latvijā, kurā navigācijas zīmes tika aprīkotas ar saules baterijām. Tuvāko divu gadu laikā plānots pilnībā atjaunot visu ostas navigācijas aprīkojumu, kas izmaksās vairāk nekā 1 000 000 eiro. Daļu naudas Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldi ņems no sava budžeta, otru daļu cer piesaistīt ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējumu. Kamēr liepājnieki par to tikai domā, netālu esošās Pāvilostas ostas pārvalde jau šoruden iepirks jaunus navigācijas rīkus. Šajā iepirkumā esam arī pievienojuši klāti otru sadaļu, ledus izturīgu boju, stoderboju. Ostas kapteiņi un pārvaldnieki ļoti labas atziņas izsaka par plasmas bojām, un tādēļ mēs arī Pāvilostā vēlamies uzstādīt jaunu plasmas boju, stoder tipa, kas ir arī ledus izturīga. Nu, un, protams, būtiskākā lieta pie navigācijas gaismām, gan krastā, gan jūrā, kas atrodas, tiks pievienots klāt šī attālinātā vadība. Pāvilostai jaunās pieņemšanas AS bojas iegāde izmaksās gandrīz 16 000 eiro. 90% no šī iepirkuma līdzfinansē Eiropas jūrlietu, zvejniecības un akvakultūras fonds. Arguts Pakalns, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.